Objekta temperatūra T lielais atkarībā no T mazā mainās pēc likuma. T lielais ir vienāds vides temperatūra plus sākotnējā temperatūra mīnus vide temperatūra reiz 2,4 pakāpē mīnus 0,2 T mazais, kur T lielais ar 0 indeksu ir objekta sākotnējā temperatūra, tad ir apkārtējās vides temperatūra un T mazais ir laiks minūtēs. Eksperimenta laikā vides temperatūra ir nemainīga, 3,5 grādi Celsija, un objekta temperatūra 95 grādi Celsija. Aprēķina pēc cik minūtēm no novērojuma sākuma objekta sākotnējā temperatūra samazināsies līdz 38 grādiem. Rezultātu noapaļo līdz 10 daļām. Skatāmies uz mūsu formulu. Šo te un liekam iekšā mūsu skaitļus, kas mums ir doti. Tātad būs temperatūra 38 grādi. Sākotnējā vides temperatūra, kas ir nemainīga, 35 grādi, plus objekta temperatūra 95 grādi, mīnus vides temperatūra 35 reiz 2,4 pakāpē mīnus 0,2 T. Nu, ko uzreiz var darīt? Atņemsim 35 no abām pusēm. Mums mērķis ir aprēķināt T mazo, jeb laiku minūtēs. 38 mīnus 35 ir 3, 35 mīnus 35 0, 95 mīnus 35 ir 60, reiz 2,4 pakāpē mīnus 0,2 T mazais. Ko šeit var darīt? Abas puses izdalīsim ar 60. 3 dalīts ar 60 ir 0,05. Un mums labajā pusē paliek 2,4 mīnus 0,2 T mazais pakāpē. Tagad vajadzētu izteikt T mazo. Izmantosim logaritmu īpašības. Ja mums bija A pakāpē, B ir C, tad B kāpinātājs ir logaritms pie tās pašas bāzes A no C. Tātad mīnus 0,2 T ir vienāds ar logaritmu pie 2,4 reiz, nevis reiz, bet no 0,05. Abas puses reizinām ar mīnus 5, reiz 0,02 būs viennieks, mīnus 5, reiz logaritms pie 2,4 no 0,05. Uz kalkulātora reti, kuram būs logaritms pie bāzes A no B. Pastīsimies, ko tur var darīt. Mums ir formula, bāzes pārējas formula, logaritms pie bāzes A no B, ir logaritms pie citas bāzes no B, un logaritms pie šīs pašas citas bāzes no šāds te dalījums. Kur mēs to izmantosim? Mēs zinām, ka mums uz kalkulātoru ar log taustiņu apzīmē decimālu logaritmu, un mēs varam decimālu logaritmus vilkt no AB un dalīts decimālu logaritmus no A. Vai arī mums uz kalkulātoru ir taustiņš naturālu logaritms ln no B dalīts ar ln no A. Šādas darbības mēs varam veikt uz kalkulātoru. Tāpēc tālāk es rakstu mīnus 5. Nu, ņemšu decimālu logaritmus no 0,05 dalīts ar decimālu logaritmus no 2,4. Un tagad jau tas būs aptuveni mīnus 5 un būs liela daļsvītra. 0,05 log, kas ir decimāla logaritms, mīnus 1,301. Mīnus 1,301. Būs jādala ar 2,4 decimāla logaritms
0,380. Un beigās tam būs jāpiereizina 5 mīnus 17,109 un tā tālāk. Bet mums ir teikts, nopaļot līdz desmitdaļām 17,1, un mēs rēķinājām laiku minūtēs. Un iegūstam rezultātu, ja mums bija jautāts, pēc cik minūtēm sākotnējā temperatūra samazināsies līdz 38 grādiem, tad temperatūra samazināsies līdz 38 grādiem pēc 17,1 minūtēm. Tieši tik vienkārši. Paldies par uzmanību!